Sveicināti! Šī ir vakarēšana. Sveicināti! Šī ir vakarēšana ar brāļiem Lepperiem un vēl diviem latviešiem. Padam, padam, pam, pam. Esiet sveicināti, mans vārds ir Oskars. Un es esmu Rihards. Un mēs esam brāļi Lepperi. Un mums ir patiesi prieks, ka esat pievienojušies mums virtuāli mūsu vakarēšanai, kurai tūlīt mums pievienosies arī divi brīnišķīgi viesi, kurus mēs pārbaudīsim. Jā, dažādos jautājumos, zināšanās, kurus nezināt nav kauns. Jā, par faktiem parunāsim, laiks iepazīties ar mūsu pirmo viesi. Aicinām pievienoties pie mūsu virtuālā galda Renāti Albrehtu. Čau, Renāti! Čau, labrīt! Labrīt! Mūsu ceļojums ir uz pašu no Brazīlijas. Un mums ir tiešām jau tāda vakara sajūta, vakarēšanas sajūta, bet tev ir brokastu sajūta. Mm-hmm. Jā, brokastu, tieši kur, tā. Kur tu esi Brazīlijā un ko tu dari Brazīlijā? Nu, lokācijas vietā tad vajag iedomāties Brazīliju, tad San Paulu štatu un tad ir tāda pilsēta Novo Desa, kas ir netālu no San Paulu. Un ko tu tur dari? Šeit es dzīvoju un es šeit esmu ieprecējusies ar Brazīlijas latvieti un tā ir viņa dzimtā pilsēta. Mm. Ok. Klausies. Iesildošies jautājumu. Ko es šeit daru? Šobrīd īstenībā es esmu pilna laika mamma. Jā. Jā. Apsveicam. Bet pa lielam es esmu Dienvidamerikas. Paldies. Un paralēli tam es esmu datora grafiķe, es esmu arī latviešu valodas skolotāja šeit. Un es esmu arī Dienvidamerikas un Karību reģiona latviešu apvienības vadītāji, prieksēde. Tā kā, fantastiski. Tā. Bet galvenokārt mamma šobrīd. Kas tavuprāt ir Latvijas garš? Es teiktu, ja tev jāraksturo Latvijas garš, kāda tā ir? Nu, manuprāt, ir divas lietas tās, kas šeit pietrūks. Laikam tāpēc es par to visvairāk domāju ikdienā. Un viena tā ir rupmaize. Jo pat ir grūti nopiet miltus, lai pašiem uzcept rūpmaizi. Un otra ir tāds īsts krējums. Un to, cik daudz latviešu ēd krējumu, es sapratu tikai Brazīlijā, lai uzceptu plācmaizi, lai uzceptu kūkas, lai uztaisītu salātus, visur iet krējums un šeit nav. Un vajadzēja pārplānot visus manus kulināros, teiksim, pārežas, vai ne? Un, jā, tas bija grūti. Skaidrs, noskaidrosim, kas ir Latvijas garša mūsu otrai vakarēšanas viešņai, un mums pievienojas Māra Vītols. Sveiki, Māra! Sveiki! Tu esi Horvātijā, vai ne? Jā. Bet tavs ceļš ir ne tikai Horvātija, bet tur pasaulē tu esi arī Venecuēlā, tev ir ļoti liela daļa dzīves bijusi, pareizi? Jā, es Venecuēlā nodzīvoju pirmos 45 gadus es nodzīvoju Karakasā, un tad pirms 10 gadiem es pārvācos uz Horvātiju. Un kas bija tā motivācija, kāpēc pārvācies no Venecuēlas uz Horvātiju, uz Eiropu? Iemesls bija, nu, mūsu krīze Venecuēlā, jūs droši vien esat lasījuši. Mums ir 20 gadu revolūcija, kur nevar saukt par revolūciju, vienkārši mūs valsti kidnapējušiem grupa krimināli vienkārši. Tā kā tur vispār grūti ir izdzīvot, ne tikai dabūt krējumu un miltus, bet tur vienkārši zāds nevar dabūt, darbs nav, nekas tā kā vienkārši es pirms 10 gadiem nolien, kad, nu, tomēr negribēja tādu nākot mūsu bērniem, un tad mēs lēnām atbraucam uz šeit uz Horvātiju, jo man vīrs ir Horvāts, bet arī dzīves Venecuēlā. Tad jums droši vien bija tāda ļoti saspringta diskusija par Horvātiju un Latviju, kad jūs sapratāt, kaut kur jāpārvācās, vai ne? Uz kuriem tad braukt dzīvot?
Principā tā lieta bija, ka nu, Horvātija bija mazāk šoks, ne, jo Latvija tomēr ir daudz vairāk uz ziemeļiem, daudz augstāk. Mm-hmm. Šeit Horvātija ļoti daudz nu, plašs krastmal un klimats arī daudz labvēlīgāks un varbūt tas palīdzēja. Ne? Bet šī brīdī skatoties, nu, es nezinu, man liekas, tā starpība nav tik liela, varbūt būtu arī Latvija bijusi pavisam ok. Bet, Jā. Par klimatu tagad oktobra sākumā Latvijā, šī gada 2020. Gada oktobra sākums Latvijā ir iesācies ar plus 20 grādiem, 22 un naktīs nav zemāk par 10 grādiem. Tā kā. Jā, es biju Rīgā pirms 10 dienām, tā kā es zinu, man gadījās ļoti skaisti, kas saka rudens. Renāte droši vien tikko pie sevis nosmīnēja, dzirdot plus 10. Jā, mums ir iesācies pavasaris ar plus 40, un šodien ir tikai plus 34, un mums jau šķiet lieliski, nav tik karsti. Mārka, kas ir tava Latvijas garša? Man Latvijas gars ir kultūra, ir dziesmas, ir dejas, vispār tā mēs arī ar vīru iepazināmies, jo viņš dejoja horvātu tautas dejas un es dejoju latviešu tautas dejas. Un vienkārši, nu, man kaut kādī, jā, Latvija bija viss, kas griezās ap mūsu latviešu skolu, ap mūsu latviešu baznīcu. Un es augu vispārīgi starp latviešiem un dziedājot latviešu valodā vasaras mēs pavadījām latviešu nometnēs, tā kā tas viss bija sakarā nu, ar dziedāšanu un ar dejošanu varbūt. Jauki. Ir laiks piešķirt mūsu draudzīgajai sarunai nelielu sacensību. Un to mēs darīsim pavisam šodien trīs dažādās kārtās, kurās pārbaudīsim jūsu zināšanas jā, par faktiem, kurus nav kauns nezināt. Un par pareizi atbildi jūs, protams, saņemsiet punktu, par nepareizi atbildi punktu paturēsim mēs. Kā arī, kad cilvēks zinās, ka viņi ir saņēmuši? Ja jūs atbildēsiet pareizi, tad jūs dzirdēsiet šādu skaņu. Mm-hmm. Ja jūs atbildēsiet nepareizi, jūs dzirdēsiet šādu skaņu. Elementāri. Mēs, protams, jums novēlam dzirdēt tikai un vienīgi pirmo skaņu, prieka skaņu, bet vai tas tā būs? Noskaidrosim. Pirmā kārta. Un pirmā kārta mums ir kārta ar nosaukumu Zin, ziņu. Zin, lielu ziņu ziemelim, zin, lielu ziņu. Mēs arī gadu esam apkopojuši tāds ziņu virsraksts un notikums no 2020. Gada, kas visbiežāk ir atrodami laikrakstu pēdējās lapas pusēs vai ziņu lēnš pašā apakšiņā maziem burtiņiem. Un jūsu uzdevums būs izdomāt, vai šis notikums ir noticis Latvijā 2020. Gadā, vai varbūt tas ir tikai un vienīgi izdomāts ziņu virsraksts un nekas tāds nav noticis. Abām jums mēs piedāvāsim vienu ziņu virsrakstu. Jūsu atbildes var atšķirties par ziņu virsrakstu, jūsu atbildes var arī, protams, būt vienāds. Laiks sākt! Pirmais ziņu virsraksts. Par 2019. Gada vārdu atzīts episki, pārspējot tāds vārds kā podcasts, vibes un heitot. Tātad nevārds. Vai esat dzirdējuši kaut ko par to, ka Latvijā tiek meklēti nevārdi? Jā. Mhm. Bet tieši par pagājušo gadu, jā, nu, episki, manuprāt, varētu būt, jo man liekas, ka tieši angliski runājošā vidē, man liekas, pagājušajā gads viss bija epic. varbūt tas ir pārnesies uz Latviju podcasts. Podcasts, jā, ļoti populārs. Palika, vai ne? Es pati ļoti sāku klausīties aktīvi. Mm-hmm. Es tā kā lieku, ka varētu būt, jā. Tu saki, Renāte varētu. Mm-hmm, jā, bet es nezinu. Mārkā domā tu? Man liekas, ka nav. Es nesen izlasīju, bet es tagad nevaru atcerēties, bet es zinu, ka bija kaut kāds vārds, nu, kāds vārds, ko es vispārīgi labi nepazinu. Bet ja man vajadzētu kādu ņemt, jā, tad vairāk man būtu heitot vai kaut ko tā. Bet man liekas, jā, pa episki es teiktu, ka nebija. Nu ko, pārbaudīsim? Pārbaudīsim, vai tiešām 2019. Gada nevārds ir episki.
Un atbilde ir? Tātad Renāta teica, ka tā ir īsta ziņa. Mārta teica, ka ne īsta ziņa. Punkts aiziet. Un šī ziņa ir īstā. Īstā! Jā. Episki, jā. Tātad tas ir vārds, no kā mums liek atteikties. Savukārt podcastam tiek piedāvāts vārds aplāde. Tas ir tas aplāde. Aplāde, jā. Dīvaini izklausās. Jā, jā pēc pūra lādes. Pēc pūra lādes izklausās. Parunāsim aplādē, vai ne? Jā. Pievienosies mums aplādē. Nāc manā aplādē. Ziņa numur divi. Latvijas futbola izlase turpina uguņot un nav zaudējusi jau 8 spēles pēc kārtas. Nu, jūs abas nākat no tādām futbola valstīm, tomēr, vai ne? Mm-hmm. Šobrīd. Jā. Latvijas futbola izlase. Jā. Un kādreiz es ļoti cītīgi fanu arī par Jelgavu. Jelgava mīta vai ziet, jā. 8 spēle. Es teicu, ka nē. Vispārīgi es nezinu, kad pēdējās spēles bija, jo sakarā ar Covid visi pārtrauc. Nē, es nezinu, cik daudz spēles vispārīgi bijuši. Jā, 8, jo tomēr ir visādi izšķirti un neizšķirti, un nē, nu, es teiktu arī, ka neīsti, bet ja ir īsta, tad malač, bet nu. Jā, tas būtu forši. Jā. Labi, mēs pieņemam, ka šī ziņa ir neīsta, un pareizā atbilde ir? Ir neīsta ziņa. Spēlē, spēlē arī pavisam nesen vēl bija Latvijas izlases spēle, bet par jā, tādām lietām kā 8 nezaudētas spēles pēc kārtas. Par to domā Horvāti un Brazīlija. Latviešiem tiek diezgan tālu līdz šādam rezultātam ir. Tā, ejam tālāk. Ejam tālāk, trešā noslēdzošā ziņa. Ceļa policija Latvijā uzsāka drona izmantošanu, lai ķertu agresīvos autovadītājus. Vai ceļa policistiem ir jauna papildu spēka, un tos sauc par droniem? Kaut ko es arī, nu es nelās tik citi, bet man liekas, ka kaut ko teic par tiem droniem, ka varētu viņus izmantot. Es, katrā ziņā, es patiktu varbūt, ka jā. Kā tu to redzi, Māra, kā tas varētu notikt? Es saku, ka jā. Jā. Labi. Tas, protams, ir ļoti mūsdienīgi. Tagad visur izmanto dronus. Bet lai tieši agresīvos autovadītājus, tad būtu baigi ilgi jālidinās. Es nezinu. Kādam darbs paiet. Nē, es domāju, pieņemsim, ja būtu kaut kādā izsekošanā, ķeršanā, ja kāds agresīvs, bet mūk no policijas, un tad tu vari tā kā ar droni izsekot virsū, tieši kur ir, lai tu varētu tā kā aizbraukt viņam priekšā, un es tādā virzienā domāju, bet lai tieši tur virs Rīgas ir Čaka jau uzbraukt un skatītos, kas brauc agresīvi. Bet varbūt, es nezinu, man ir jāizdomā. Es teikšu, ok, jā. Ok, Latvija ir viena soli visam priekšā. Ķerdra, jā. Mm-hmm. Ok. Saka, ka tā varētu būt īsta ziņa. Jā? Ok. Rihet? Un šī ziņa ir? Īsta ziņa. Jā. Tā tas tiešām ir. Pirmajā dienā Malač. Bija jau kaut kāda 8 jau man šeit kaut kas tāds noķerti. Jā. Viņi tā nofilmē, viņi redz, kur viņi izbrauc, un tad sagaida priekšā policiju un saka, nu jā, mēs jūs redzējām. Sastrēgums stundās, ja kāds grib apbraukt visas mašīnas vai brauc pārtām nepārtrauktajām joslām, nu kā jau parasti kāds steidzās, tāds... tad, nu, viegli no augšas redzamos pārkāpējus. Ļoti labi. Tā kā labi. Droni sākuši strādāt policijā. Ar rezultātu pēc pirmās kārtas 3-2 Renāti punktu priekšā. Viss vēl var mainīties otrajā un trešajā kārtā, bet mēs jums dodamies tālāk. Mēs jums arī uzdevām kādu mājas darbu. Pameklēt tādu lietu, kas jums asociējas ar Latviju.
Mār, sāksim ar tevi. Kas ir tā lieta, uz kuras tu skatoties tur Horvātijā, saki, tas man asociējas ar Latviju? Namie gradzentiņš. Namie gradzents, jā? Jā, man vispār ir. Jā, man namējas ļoti patīk. Man liekas, namējām, bravo! Namējām ir liela tāda nozīme. Namēji to ir viegli identificēt Latvijā, Latvijā un arī visā pasaulē. Namējas ir forši un tā nozīme, tas stāsts ap namēji. Tā filma, kas nesam tikrā saka, nu, uztaisīt, man ļoti, ļoti patīk. Man tiešām namējas ir pie sirds un man patīk visi tie jaunie tādi. Nu, namējas ir visādās lietās. Man patīk kāda auskariņa mājās. Es vienkārši nelietot, jo man maska darbā jālieto. Bet forši namējas. Namējas ir tiešām kaut kas ļoti, ļoti latviski, bez šaubām. Bet es esmu dzirdējis no Amerikas lidostas stāsts, kur iet latvieši astoņi iekšā Amerikā. Viņiem visiem uz pirksti ir viens gradzens, vienāds, ko sauc par namēja gradzenu, un tad sāk aizdomīgi skatīties, un kas jums tā tāda par bandu tur ir? Par gradzeniem tādiem. Jā, ir. Mums ir diezgan daudz namēja gredzenu kobilžu kādā latviešu pasākumā. Viss saliek rociņas kopā un taisa bildes. Jā. Tas tiešām tā ir. Jauki. Bet tas tiešām tā arī ir, Mārkā, tu saki, var atpazīt. Jebkur pasaulē, kur tu atrodies un tu redzi, cilvēkam ir namēja gredzens, tad viņš ir savējais. Jā, tā ir. Man dzimšanas diena ir novembrī. Aha, labi. Sapratām. Jā. Mār, pastāsti, ko tu dari Horvātijā? Ar ko tu nodarbojies? Ikdienā. Mums ir tas pats, kas Venecuēlā. Mums te ir viens centrs, mums ir telpas, mēs izīrējām visādiem pasākumiem. Piemēram, tagad mēs esam diezgan stingri pārgājuši uz tādiem webināriem, ne, jo mums tagad ir, nu, nav aizliegts tikšanās, bet šausmīgi saruka. Mums šī gadā atsēl kād apmēram 230 pasākums mums atceļ, jo sākumā, jā, mums ir ļoti grūti. Sākumā bija, nu, panika, ne, un Horvāti arī, tas pirmais filmas, te bija tāds diezgan maigs, un viņa ātri, kā saka, nu, savēt kārtībā, bet otrais filmas, kas iesākās taisni, kad bija vasara šeit, tas aizgāja pilnīgi, nu, galīgi nepareizā virzienā, jo šeit tomēr Horvātija ļoti daudz dzīvo no turismu, tad atvēra durvis visiem un neskatīja un nebija pašizolācija, un tad tiešām pie skaitļa uzliec ļoti strauji. Un tad, protams, piemēram, mums klienti, kas nāk ļoti bieži, ir farmaceutiskās firmas, ne, visi tie, kas ražo zāles un tā. Un šeit veselības ministri aizliedz daktariem piedalīties pasākumos, un tad, protams, mums šausmīgi daudz pasākumu sacēl. Tā kā, nu, bet mēs esam mēģinājuši pāriet uz to tehnoloģiju, un mēs tagad, es bieži skatos tāds, nu, kāds ir webinārs, un kāds ir tās aplikācijas, un kādi jaunumi, un vienkārši jāpielagojās, ne, kā saka, pastāvēs, kas pārvērtīsies, cits iespējas nav. Un tas pats veikals mums arī bija Venecuēlā, bet Venecuēlā mums gandrīz visu gadu viņš ir aizslēgts, jo valdība nolēma pirms pirmā Covid gadījuma jau valdība lika pašizolāciju, bet mēs esam izolēti jau gadiem ilgi, jo mums, kā saka, nu, tā inflācija un tā devalvācija tik liela, ka vairāk nebija spējīgi maksāt avio kompānijām, tā kā mums praktiski nav neviens lidojums uz Venecuēlu. Un mēs, piemēram, šogad mēs mēģinājām, man vīru māti izvilkt no Venecuēlas ārā, un tas nav iespējams, vienkārši nav lidojumi. Tā kā, bet, nu, tas mūsu veikals vēl joprojām ir, un ik pa laikam ir kaut kāds pasākums, tā kā tas ir tas, kas mums ir. Mēs piedējām zāles visādiem, kas saka, nu, pasākumiem, mēs kārtojam tehniku, mēs arī varam rīkot pusdienas, kafijas, nu, kā saka, to coffee breaks un vakariņas vienāko. Un tas ir smugs darbs, jo tu iepazīnies ar ļoti daudziem interesantiem cilvēkiem. Māris, aizdomājos, tikko tu stāstot arī gan par Venecuēlu, gan par Horvātiju, par tavām valodu prasmēm. Tātad, tu proti latviešu valodu? Jā. Tu proti arī horvātiski? Jā, es strādāju horvātu valodā. Horvātiski, tātad vēl Venecuēlā mums ir spāņu valodā viņiem ir, vai? Jā. Jā. Spāņu valoda. Vēl, protams, ir angļu valoda. Jā. Vai ir kāda valoda, ko tu nezini? Es gāju vācu skolā, tā kā es iemācījos vācu valodu, un pēc tam, kad es vienlaik nestrādāju, tad man bija garlaicīgi, un es iemācījos franču valodu, tā kā principā no...
Principā man nav tik viegli apturēt, bet nu... Bet vai tu proti emoģiju valodu? To mēs to uzzināsim, jo laiks otrajai spēles kārtai. Labi. Emoģiju valoda. Ja ir kāds Bābeles turnis, man šeit tā ir emoģiju valoda, kurā visi pasaules iedzīvotāji ir sākuši runāt un spēja kaut kādā veidā izteikt savas emocijas. Un mēs esam mēģinājuši to pašu izdarīt, rakstot filmu nosaukums. Latviešu kinofilmas, kur nosaukumi ir uzrakstīti, izmantojot tikai un vienīgi emociju ikonas. Jūsu uzdevums atpazīt, kas tā par filmu. Ja izdosies, punkts. Sāksim ar Renātu. Ja, Renāta. Es tev rādu filmas nosaukumu. Labi. Tev jāpasaka, kas tā par filmu. Pirmā filma tev. Latviešu filma. Latviešu kino. Latviešu... Naktsargs. Ir tāda filma vispār. Naktsargs un veļas mazgā. Es ne... Jā, pareizi, jā. Kas ar policistiem? Tas ir tā kā policists, vai ne? Sargs bija pareizais virziens. Sargs, pareizais virziens, jā. Sargs bija pareizais virziens, jā. Kādu vēl tu filmu zini, kas saistība ar sargu? Droši vien, kā jūs pateiksiet, es uzreiz zināšu. Jā. Un tagad vienkārši tāda balta lapa. Kas ko sargā? Mājas sargs, pilsēta sargs, dzīvoklis. Kas ko sargā? Tas pirmais varētu būt pilsēta, māja. Varbūt kāda pilsēta? Kāda pilsēta? Rīgas sargs. Rīgas sargi. Ok, atbildi. Tā varētu būt. Ir filma Rīgas sargi, Richard. Bravo. Jā, Rīgas sargi. Jā, varbūt, ja būtu divi sargi, tad kaut kā aiziet ātrāk, bet tā kā ir viens, tad tas sargs iesēdās. Nu, jā, tādiet. Bet viss kārtībā. Tev izdevās tik galā. Mārkā, vēl es tev filmu tev. Nemazākā jēga. Tā ir kinoklasika. Tā ir kinoklasika, jā. Kinoklasika, bet es daudz nezinu par Latvijas filmām. Es zinu tās jaunās. Es zinu Dvēseļa putens, es zinu... Bet mēģini minēt, ir kas jā. Tas pirmais, nu tikai no tādā ikonā. Vēlns, notiek. Vēlns, bija tāda... Vēlns var... Par trīs mīriem, kas kādreiz bija un droši cīnījās ir pat, no Daugavas līdz Gaujai par... Lāčklīt. Trīs vīri kādreiz bija, hei. Bija tāda latviešu dzīves, bet tā ir no trīs pilns. Un arī mēs jautrie pavārī. Un tāda vēl kinoklasa. Ai, nē, es nezinu. Vēla. Katls, nē, katls nav. Vēl katls. Labi, nekas, tas nav nekas traks. Nevis kungi, bet... Jā. Jā, nevis kalpi. Kungi, bet... Vēl kalpi. Vēl kalpi, atbildiem. Pareizi. Labi. Tieši tā. Dodamies tālāk. Renāt, filmu tev. Tie pirksti ir zīmju valodā. Zīmju valodā. Tieši tik sarežģīti es vēlējos. Oho. Jā. Sāksim ar pirmo. Jā. Sieviete. Virziens pareizais. Sieviete. Kas mums ir tā? Tu esi sieviete un tu esi... Iepazīstoties stāstību. Mamma. Jā. Mamma.
tā ir jauna vai senāka filma? Es salīdzinoši jaunajā, ja mēs ar vēlu kalpiem salīdzinām. Jā, jā, jā. Mama. Startautiski ir diezgan atzīta filma. Mama, māte. Jā. Vēl tur tās zīmju vietā, man tiešām gribas palīdzēt. Labs tu kirstālākus. Mazliet varētu. Lūdzu, jā. Sirsniņa varētu būt. Sirsniņa tur varētu būt arī. Mātes sirds. Mamas sirds. Mamas mātes mīlestība. Mīlestība? Mīlestība? Mīlestība, jā. Tas, laikam, būtu tuvu. Mm-hmm. Tagad es zīmju vēl. Rūpes. Es laikam tādu filmu tiešām nebūšu redzējusi. Labi, tātad tu paldies atbildes mātes rūpes, ja? Mātes rūpes. Jā, mātes. Pieņemam. Pareizi atbildi. Mamu, es tevi mīlu. Un es esmu redzējusi to filmu. Nē. Ļoti labi. Šis bija sarežģīts, jā. Jā. Tās ir sarežģītas. Jā. Es tevi mīlu. Ļoti daudz vārdu tajā vienā rociņā. I love you, jā. Okay. Jā. Labi. Jauna valoda, ko iemācīties, jā. Jā, vai ne? Mm-hmm. Siet, Marteo filmu. Ah. Bet es redzu tikai vien tādu kvadrātu. Ko tas nozīmē, tas kvadrāts? Es parādīšu. Okay. Mums ir sagatavots šādām reizēm viss. Tas ir mēģinājums. Bērns ar putriņu karotīt. Karote, bet nekas līdzīgs nebija tam instrumentam. Karot bija tuvākais šim instrumentam. Aha. Tas viens bērniņš. Avārijas brigāda nav. Debes manā, es nezinu, nē. Es tiešām nezinu, jo es latviešu filmu saku, es tikai varbūt tās spēlēju. Šis arī tāds sarežģītais, es atzīšos. Varbūt pēc šī tu gribēsi kādu noņēmu noskatīt. Jā, noteikti. Informatīvais šis sanāk. Jā. Ideja par to, ko es esmu domājis ar šīm divām. Mm-hmm. Renāt, vai tu zini? Es nezinu, es godu vārdu nezinu. Ko tu teiksi? Nē. Labi, es nezinu, es domāju, ja tā karota bija līdzīga kaut kas kauss, kaut kāds kauss. Nezinu. Nē, es meklēju kaut ko līdzīgu lāpstu. Vīra, puika. Lāpstu es nevaru. Lāpstu. Puika ar lāpstu. Sprīdītis? Labais. No, Oskar, būs godīgs, tur ir ļoti tālu no lāpstas. Tu nebija lietas līdzīgs. Sprīdītim tas nemaz nav līdzīgs. Vismaz cepuri vai nu paēc vai nepaēc bērns. Tie ir divas lietas. Sprīdīts, no? Vai kaut vai... Mums būs jāliek kaut kādā. Lūbīts varēja būt. Jā. Mums būs jāliek kaut kādā atzīme arī Oskaram, man liekas. Jā. Ar mīnus zīmi. Būs jā. Mīnus par neizpildītiem uzdevumiem. Tā. Jā. Labi. Punkts nekur nenonāk, bet mums ir vēl viena filma. Pēdējā filma katrai no jums, Renāta. Filma tev. Pēdējā filma. Tā. Ziemassvētki, varētu būt Ziemassvētku jampadrācis. Ziemassvētku jampadrācis. Atbildi pieņemam. Ziemassvētku jampadrācis. Forša filma, jā. Vai ne? Jā. Arī nepazīst filmu. Lūdzu, sakļos, man uzlieksiet kaut ko jaunu. Jā, jaunu filmu. Kā reiz būs laiks, varēs kādu noņēmu noskatīties. Šī arī piedod, Māra, nav jauna filma, ko es tev piedāvāju, bet varbūt, ka tev izdosies atminēt, kas tas tāds ir. Tā. Nāves ir pareizi. Nāves. Un kas tā ir otra varētu? Cilvēks, nāves. Cilvēkam, kas tumšs, sako līdzi.
Kas trūks, nāves seja. Nevis trūks, bet tumšs un seko līdzi vienmēr. Nāves ēna. Nāves ēnā, atbildes pieņemam. Atbilde ir pareizā! Paldies par milzīgo palīdzību, es pats nekārtībā. Kārtībā. Nu ko, apkopojam rezultātu? Apkopoju rezultātus. Nē, no Renāte ir 3, Māre 1 un Oskaram minus 1. Tas būtu diezgan precīzs rezultāts. Es domāju, ka jūs visi 3 tagad pret mani. Nē, nē, viss labi tagad zināšu, ka sprīdīts ir puišs ar karotu. Rezultāts ir 5. Jā, jā, jā. 5, 4. Lāpsta! Lāpsta! Renāte, arī tev mēs palūdzām kādu lietu, kas asociējas ar Latvijas erūpēt. Kas tavās mājās? Kas Brazīlijā ir tas? Jā, man vispār ir daudz tādas mīlietiņas līdzīgi kanabeja gredzens un tā, kas man, protams, asociējas. Bet tieši šobrīd man asociējas kaut kas, ko es iedevusi manai meitai, un es bieži uz viņiem kāpju virsū, un tie ir kastaņi. Es nezinu, vai jūs varat redzēt. Jā. Kastaņi. Un tie man asociējas ļoti šobrīd ar to rudeni, kas ir Latvijā. Un man liekas, tā vispār, tas ir vispār ļoti latviski pieķerties tādām dabas lietiņām. Mēs varam bērnībā kastaņu krēlis, un tad mēs nēsājam kabatā. Es nezinu, cik no jums skatītāji šobrīd ir kastens kabatā. Es domāju, ka nav, ir ļoti vairāk kā viens. Vai kastenis uz galda, stresa noņēmējs un tā, un tad tas ir kaut kas, kas man šobrīd ļoti ikdienā atgādina pa Latviju, jo viņš šeit pat apkārt ir, un es paskatos Latviju tepatās rociņā. Bet tie kasteni no Latvijas tev arī atvasa? Jā, es pirms diviem gadiem tieši pēdējo reizi rudenī šajā laikā tieši biju Latvijā, un viņi atceļoja. Un tā viņi mums tas stāv. Jā. Redz, cik labi varbūt, ka Latvijas kasteņas nevar ēst, jo mēs viņus varam pielietot visām tādām citādākām lietām. Jā, jo mēs viņu apēdam, viņš jau nav. Tagad mēs varam nomierināt stresu, tu ļoti labi to piemini. Jā. Un dažādas citādas lietas. Ļoti labi. Jā. Renāte, cik gadiem tu uz Brazīliju aizbrauc dzīvot? Šogad palika 7 gadi. Jā, šogad palika 7 gadi. Jā. Mēs ar manu vīru satikāmies. Nu, mēs satikāmies ar manu vīru Latvijā, mēs aprecējāmies Latvijā, un tad mēs pārcēlāmies uz atpakaļ, tā kā viņam atpakaļ uz Brazīliju šeit. Un īstenībā iedzīvoties man bija ļoti viegli, jo man ir tā laimējies, kad mēs dzīvojam pilsētā, tā, ko ir dibinājuši latvieši, un šeit joprojām ir ļoti daudz latviešu, un viņi runā latviešu valodā. Tā kā pat nezinot tajā brīdī portugāļu valodu, es uzreiz no pirmās dienas varēju komunicēt, jo šeit noteikti vairāk runā latviski nekā angliski, un tā kā man tā vide ļoti palīdzēja, jā, bija ļoti viegli. Kas ir tāda tradicionālā sanākšanas jums latviešiem? Saka, jūs tur esat ļoti daudz latviešu. Kas ir tas, kā jūs tur turēt to latvietību? Mums ir diezgan daudz. Lielākie no tiem ir Jāņi. Pēdējos gadus mēs sapulcējamies ap 500, virs 500 latvieši. Bet mēs arī balto galdaudz svētku svinam 4. Māju un arī 18. Novembri. Vienmēr ļoti svinīgi atzīmējam. Jā. Un mēs tiekamies arī pa vidu tādos mazākos pasākumos, bet tie ir tie lielākie. Tas ir tiešām forši. Par latviešiem arī mūsu noslēdzošā kārta. Laiks noskaidrot, kāds tad ir vidējais latvietis. Kārta numur 3. Vidējais latvietis. Vidējais latvietis. Ļoti romantiski. Vidējais latvietis.
Tātad, ko mēs darīsim, mēs esam apkopojuši statistikas datus, tādus vidējos aritmētiskos par Latvieti, un uzdosim jums to kā jautājumu. Jūsu uzdevums būs nosaukt skaitli. Tā, kurai skaitlis būs visu tuvāk pareizajai atbildei, arī iegūs punktu. Un, ko sākam? Pirmais jautājums. Cik kilograms maizes gada laikā apēta vidējais latvietis? Daudz. Man šeit vajadzētu palīdzēt, man sauk palīgā manus bijušos kolēģis, jo es 7 gadus Latvijā nostrādāju statistikas pārvaldē. Gan kā datoru grafiķis, bet ar visiem departamentiem. Viņi noteikti zināt, cik apēd, bet cik apēd. Noteikti. Es tikai zinu, ka daudz. Daudz. Jā, kilo. 118. Kilograms. 118. 118, jā, tas ir pus kilograms dienā, man liekas, tas varētu būt. Labi. Okay. Jā, 12 mēneši, cik kilograms mēnesī. Es lieku 200, lai iet. Kilogrami, jā? Jā, lai ēd. Labi, punktu dabū tā, kurai ir tuvāk pareizajai atbildēji un pareizā atbildēji. 32 kilogrami. Wow. 32 kilogrami. Jā, tas ir ļoti daudz. Jā, tas sanāk tā. Ja mēs ēst 180 kilogramus vai vairāk, noteikti mēs izstītos pēc maizes bulciņā. Jā, nē. Ir pēc arī vasaras sezona, kad ievēro diētu tieši tā, jā. Tieši tā, jā. Ok, punkts aiziet, Marē. Jautājums numur 2, arī par kilogramiem. Cik kilograms atkritumu vidējais Latvijas sarežo gadu laikā? Kilogramu atkritumu. Tā. Sāksim ar Maru, sāksim. Nav ne mazākā jāk. Nav īsti no kā atspērties, vai ne? Nē. Jā, atkritumi, viņi izskatās daudz, bet viņi nav tik smagi, vai ne? Arī man izkalkulēt šeit, teiksim, ja būtu 300 dalīts. 90 kilogramu. Es gribēju teikt 80. Tā kā. Okay. Tu paliec pie 80, jā? Paliek tas, kas miešās prātā. Labi. Jā, tātad man ir 2018. Gada dati, un tie mums paziņo, ka 410 kilogramu atkritumu. Mums vajadzēja apmainīt to maizi ar atkritumiem. Vietām. Tiešām. Tas, ko jūs droši, te, es domāju, ir arī kaut kādi būvnieciski atkritumi un tādi, un tad savalkot to, ko mēs. Varētu būt. Jā. Nu, bet tomēr tas ir šausmīgi daudz. Bet Eiropas līmenī tas ir tā kā 18. Gadā ļoti zemi. Labi. Interesanti. Šogad atkritumi ir vairāk, tā kā vispa mājām dzīvojušies un ražojuši savus atkritumus. Tā. Laiks noslēdzošajam jautājumam mūsu vakarēšanā. Parunāsim par augumiem. Cik garš ir vidējais latvietis? Centimetros. Es zinu, ka sievietes, latviešu sievietes ir visgarākās Eiropā. Tagad vidējais latvietis. Cik varētu būt? Šeit es domāju, ka latviešu teiciens par to, cik garš tik plats, droši vien, ka nestrādā. Nedroši vien, viņš nav, jā. Nav. 1,89 varbūt, es teiktu. 1,89, vidējais. Vidējais Latvijas, 189. Jā. Es domāju, kad ir kaut kāds 172 centimetri, 1,72 kaut kas tāds. Labi. Sapratu. Atbildes pieņemām. Pareizā atbilde ir 175 centimetrs. Punktu dabū Renātē. Tātad sievietes 179, vīrieši 181. Tās par tām garākajām sievietēm līdz galam nesot patiesību, bet tajā top trīnē, kā mēs esam.
nu, tur tajās Eiropas garumos. Gan vīrieši, gan sievietes. Nu, ar papēžiem. No tur bija Dānija, man liekas, arī. Tie ir traki dulli. Ir laiks apkopot rezultātus un noskaidrot, kā tad mums šodien ir noslēgusies spēle. Tātad šajā spēlē rezultāts ir... 6! Jums abām pa 6 punktiem, man mīnus 1 punkts. Šajā spēlē zaudējis ir Oskar! Cik brīnišķīgi saruna mums šovakar sanāca. Tūlīt ir Latvijai 102. Vai ir kāds novēlējums jums, ko jūs Latvijai 102. Svētos? Es izlasīju, nu pat es lasīju, man dzēls, man uzdāvināja vienu burvī grāmatu, kas saucās 100 latviešu nacionālās īpašības. Un saka, ka Latvija vienīgā tauta, kas 4 gadus uz vietas svin 100 gadu. Tā kā, nu, man tas likās tik smūk, jo tiešām mēs vēl tālāk svinām to 102. Gadu. Nu, lai Latvijai būtu vismaz 1102 gadu vēl, kā republika. Es noteikti pievienojos, jā, lai Latvija aug un ir, kā mums patīk teikt, dižena un ražena, un lai tiešām tāda viņa arī ir, un lai mēs, kas tur dzīvojam, mēs protam, dižena un vareni saimniekot un palīdzēt viņai augt, un es ceru arī tie visi latvieši, kas neatrodas fiziski Latvijā, lai viņi ar sirdi ir un rūpējās un palīdz katrs no savas vietas, katrs no savas valsts. Super! Es arī es varētu pateikt, mēs Horvātijā esam 11 latvietes precējušās ar Horvātijām. Mēs izteicam uz mazo pulciņu. Jā, mēs esam 11, es nevarēju ticēt. Jā. Tāds jauks skaitlis. Jā. Turēt latvietību, man patīk, ka to jūs turpināt darīt un turpināt to arī darīt, bet Godams, mēs sakam paldies. Jā, paldies, un uz tikšanos kaut kur. Jau. Paldies par vakarēšanu. Jā. Jauk vakar. Viss labi. Labāk. Paldies. Uz tikšanos jau nākamreiz. Vakarēšanā. Uz tikšanos jau nākamreiz. Vakarēšanā ar brāļiem Leperiem. Un vēl diviem latviešiem. Padam, padam, pam, pam. Atā, paldies, ka skatījāties. Raidījums vakarēšana sadarbībā ar Nacionālo elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomi sabiedriskā pasūtījuma ietvaros.